Tehnoloģiju laikmetā tieslietu iestāžu pakalpojumu pieejamība kļūst aizvien nozīmīgāka, jo mūsu klienti ir kļuvuši modernāki, inovatīvāki un prasīgāki. Mums ir svarīgs klientu viedoklis, un mēs strādājam uz procesu vienkāršošanu, saprotamību un caurspīdīgumu. Tāpēc Latvijas tieslietu sistēmā tiek veikti dažādi uzlabojumi, ko atzinīgi novērtē starptautiskās organizācijas. Latvijas iestādes aktīvi sadarbojās ar Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizāciju OECD. Rīgā nesen norisinājās diskusija, kuras ietvaros pulcējās pasaules līmeņa tieslietu jomas eksperti. Un diskusijas laikā tika apstiprināta Rīgas deklarācija, kas iezīmē nākotnes prioritātes tieslietu jomā turpmākajiem gadiem. Projekti Justīcija attīstībai ietvaros sadarbībā ar OECD, kā arī piesaistot Latvijas uzņēmējus, ir veikts Latvijas tieslietu sistēmas novērtējums. Un šī novērtējuma mērķis ir bijis identificēt šķēršļus, kas kavē piekļuvi tieslietu sistēmas pakalpojumiem, kā arī ilgtermiņā tos novērst. Viena no novērtējuma prioritātēm ir uz klientu vērstie tiesas pakalpojumi, vienkāršojot pieeju tiesai gan privātpersonām, gan uzņēmējiem. OECD veiktais pētījums ļauj paskatīties no uzņēmēju skatu punkta un tāpēc nākotnē varēsim uzlabot pakalpojumu kvalitāti un ātrumu. Pirmo reizi saskaroties ar tiesu ir daudz nezināmā un tādēļ tas var šķist biedējoši. Tiesa administrācija izstrādājusi tiesām klientu apkalpošanas standartus, lai šo saskarsmi padarītu saprotamāku un pieejamāku. Savukārt Rīgas apgabaltiesā ir sagatavotas rokas grāmatas kancelēs darbiniekiem un tiesas sēžu sekretāriem, kas palīdz nodrošināt apmeklētāju un lietas dalībnieku apkalpošanas augstu kultūru un kvalitāti. Tiesu darbs attīstās atbilstoši mūsdienu tendencēm. Tiek ieviesti dažādi jauni rīki, lai tiesas būtu ātrāk, ērtāk un arī attālināt sasniedzamas. Mākslīgais intelekts un biznesa inteliģences rīki ir daži no tiem. Zemesgrāmata virtuālais asistents Justs un tiesa administrācijas uzturētajā portālā Manas tiesas LV ieviestais ārpus tiesas ceļvedis, kurā soli pa solim var izsekot, vai strīdu labāk risināt tiesā vai izmantot ārpus tiesas strīdu risināšanas ceļus, kas ir ātrāki un efektīvāki. Uzņēmēji sagaida taisnīgu, paredzamu un saprotamu tiesas procesu. Efektīvai un taisnīgai tiesību aizsardzības sistēmas darbībai Latvijā ir tieša ietekme uz šo uzņēmēju darbu un līdz ar to arī valsts ekonomisko attīstību kopumā. Labas un pozitīvas tendences, kuras šobrīd arī notiek, kā piemēram tehnoloģiju attīstība, judikatūras kvalitatīva pētījuma un analīze, rokas grāmatu un labās prakses apkopojumi, tas viss veicina efektīvu pieeju tiesai.